Sveicināti! Atrodamies vienā no turīgākajiem Latvijas pagastiem – Mārupē. Un šeit mums aiz muguras ir milzīgs un vērtīgs lauks, kurš pieder pašvaldībai. Kā jūs domājat, cik šo 8 hektāru izdomāšana ienes pašvaldības budžetā? Nē, neuzminējāt, tie ir veseli 50 eiro gadā! Visbeidzot, šeit, Jaunmārupē, atrodas koģenerācijas stācija, kurā pirms 2,5 gadiem gāja bojā divi strādājošie. Un, protams, tas vēl ne tuvu nav viss. 2010. Gadā Mārupes novads atdeva SIA sabiedrību Mārupe lietošanā kanalizāciju, ūdensvadus un citas komunikācijas. SIA sabiedrība Mārupe apsolīja ieguldīt naudu, lai uzlabotu šos te pakalpojumus. 3 gadus vēlāk, absolūti neko neizdarot, SIA sabiedrība Mārup atdeva novadam atpakaļ šīs te pašas trūbas. Privāta firma nebija izpildījusi nevienu no saviem solījumiem uzlabot šīs te caurules. Kaut gan maksu par to izmantošanu no iedzīvotājiem saņēma pilnā apmērā. Pēc 3 gadiem šīs caurules tika atdotas atpakaļ novada pašvaldībai, un pašvaldība bija spiesta tajās ieguldīt 8 miljonus eiro no nodokļu maksātāja naudas, lai savestu tās kārtībā. Iznākums ir tāds, ka ģimenei ar 60 kvadrātmetru dzīvokli Jaunmārupē apkurs sezonas laikā nāks maksāt vidēji 120 eiro tikai par siltumu vienu. Un ne tikai ģimenēm, Jaunmārupes skola, sociālais centrs, bērnu dārs, visas pašvaldības iestādes, kas šeit atrodas, visi maksā šo nenormāli sadārdzināto siltuma tarifu. Parakstieties uz mūsu kanālu YouTube, mēs nerunājam tukšu.